tādas tās foreļu upes, ka tu nezini, kur tu iebridīsi nākamajā līkumā. Bet tas, laikam, arī interesē visus forelistus. Odiņi arī pakoši kaut kādu. Viņa ātri piekoja? Redz, cik sipri. Viņa to metālu paņēma. Nu, To jau man arī štāva paņēma. bet es viņu jau izvadīju no... Viņa paņēma iepriekš. Skrēja atās paņēma. Šitas ir mērs. Šitas ir ļoti... Viņa turās, paga. Paga, turās. Tur, kas viņu paņemšu, paga. Baigi jaudīgā. Diezgan ātri tas process aizvien. Šitādā sūdā. Tur nevar nekur iemet. Nu, skaists mērs. Labs. Joprojām esmu ar veco spoli, bet foreli noķēru. Un šodien man ir tikai viens rotiņš līdzi. Op! Tu pašu pavadu gribi nogriezt? Man vienreiz piecinieca šito pavadu nogrieza. Tieši šito. Nebūs? Iedusās standziņas. Tu teici pie maniem paturēt. Nu, nokost. Kā to pirmās emocijas par foreļu capu? Forši. Šī arī ir tā forele, kas norāvās dēļ spoles. Es domāju, viņa kaut kur 38 cm. Varbūt pat pie 40. Ja tā kā smuka forelīte jau startā. Ir foreļu copē nedrīkst zina kā baigi saģērbties. Jā, vajag, nekas nevar būt. Bet baigi grūti saprast, jo liekas, varbūt augsti būs, bet, kad tu sāc pa krūmiem, kokiem te ložņāt, baigi grūti to pareizo drēbi atrast. Tad arī bija. Un uzreiz vajag vilkt. Mēģini tālāk mazliet, bet akurāti, nedaži. Šitādi visam. Šitādi. Jā, projām tur kā tas bija. Kaut kā tu. Es to te... Ir? Ir, turi. Redzi, pagāja, viņa paņēma? Viņa paņēma, tu nesajūti. Viņa otra izlaida ārā un es garām vilku. Es tā teicu, ka tā lielās ir. Problēma, kāpēc nevarēja izvilkt to foreli? Nepietiekamā pieredze. Šitādus neņemšu. Neņemsi? Kur tu tā? Nu, parādi. Pirmā tava foreli bija. Šogad pirmā. Ojojoj, paga. Bet labāk atbrīvot bez. Jā.
īpaši neestiekot. Forelīte. Tu tevi laidīšu. Nu, labi, ka nav dziļi ierīves. Jā, skrien. Oi. Skrien. Op. Mammai pakaļ. Jā, te vienam ir ko darīt. Liela upe nav, jā. Redzi? Nu, tā. Palīdzēt? Tā. Pagaid zāles. Nu, redzi. A otra var būt blaku? Nezinu. Nu, vēl viens tāds, laikam, tuvu mēram, ne? Jā, tad tiešām vajadzētu cietiņš. Tiešām? Aizies. Arī. Pasies, nu tā ir... Edvards saka, ka var redzēt samsdējā. Šī tāds smukulīts. Jū! Nu, tas ir mērs. Sakiet, ko gribat. Otrais. Smuka, bet maziņa. Jā, žēl, ka man nav tas. Pasies pieņi jau, redzi? Nu jā, viņam taču rudam vār. Viss, tūlīt sāks nārsts viņam mazajā. Kura tā ir pēc kārtas? Trešā. Nu, nav trešā. Piektā točni. Nu, vēlreiz met. To daliņ tā gan. Te kaut kur aizmināja. O, ir. Sveškas tā. Bērniņus. Nu, paga, negrāp uzreiz. Tu vari no ūdens viņu, tu vari, zini, ar to, tur tām knīpstangām arī uzreiz viņu tagad nokabināt. Tu domā tā? Pašā ūdenī, jā? Nu, tas ir vislabākais. Vai es varu nokabināt, da? Dod man. Ņem. Nu tā, tas viss saudzīgākais variantiņš. Nu, varēsi? Jā. Ātrāk, bišķi ātrāk velc. Nu jā. Bišķi tā klusiņā man tā. Kā patīk foreļcopa? Baigi foršā. Man patīk vispār tie, ka suplītē vienmēr savu pārstāvu. Nē? Tas jā. Ir. Es teicu. Beidzā. Šodien nebūs pat. Nebūs pat. Pagaro kuru, galvenais jāvot pamēģini atbrīvot. O, blīn, žitē. Ierī, ja? Op. Viss kārtībā viņai būs. Pilnīgi nekas. Un apsveic, tev aizgāja tā lieta, ja? Jā, no roka. Ar profesionālu pavadībā. Profesionāla pavadībā viss notiek.
Māneklīšus šeit neesmu atradis, jo tāda nav populāra upe un te maz cilvēki copē, ir kas copē, bet salīdzinot tur ar kaut kādu amatu, te ir ļoti maz, tāpēc nav jēga te meklēt māneklīšus, bet tas arī nav galvenais. Galvenais pastaigāt pelpu svaigu gaisu. Manējis kaut kur kokā vakar karāju. Ja? Pasies, kāds labs dziļums bija, ne? Kāds nav dabūjis. Tur es metīšu tur. Es izdomāju, ka tur būs tulīt. Man liekas, ka mēs nobiedējām. Ai! Bet tur ir zāles un tur ir līdeka. Te līdeka man te reti, kad līdeka man ir bijusi. Zāles, jā. Interesanti, tā zāle virsu viņa kocēt vai nekocēt? Tajā aiz akmeņiem. Tur ir iespēja. Neko lielu laikam nevar solīt tur. Ko Reksis tur bļaustās? Komisārs Reksis baigi. Kaut ko. Tur krāsta, laikam, jāiet. Netrāpīja. Не в то место? Nē, bija, bet vienkārši nepaņem. Sнимаешь? Jā, es kaut ko bišku filmēju. Atkal tāds 15 centimetrīgais mazulītis. Un šito foršu viegli būs. Tad kā trāpīt uz šitā. Hop. Bet ja tur sēž. Tev ielikt telegramā gan jau. Jā, telegramā. Tev neielika. Par rogatku. Kaķeme? Jā. Nezinu, kas tas tāds ir vispār. Nezinu, kas ir. Rybalkas rogatka. 100% būs. Bija cope, redzēju. Pat bez brillēm. Bet kaut kāda sīkā. Ir. Šokā aizlidoja. Nevarēju saprast, vai nebija alata? Nē, dzeltena. Viņa arī izskatās dzeltena ūdeni. Laikam nebija kāpī paņēma. Redzēji? Uzreiz sīkā. Vēlreiz paņēma, galīgi traka. Jā, te nav samu vietas. Nepārāk? Tas ir ar koku. Alata. Ja sīkā te uzsit vienu reizi, tad nākošu reizi vairāk baigi negribās tur mest, jo tad vajadzēs viņu kabināt nost, netraumēt. Labāk, lai netraumējās. Bet šodien foršs vakars jau arī normāli. Ap 20 forelēm jau ir. Kas baigi lielā izskaties? Tāda kaut kā. Tā kā mēs...
Šitā ir laikam lielākā šodien? Kur vieta? Šitā lielākā? Šodien, ne? No gala? Bet pasies, viņa paņēma visu āķi mutē. Mazākā, Ol kā to šito vajag? jā, mazākā forelīte. O, Šūpiņš vislabāk ar vienu, bez atskabarga. Nu, sporta āķis, ne? Ar viņu, jā, tad nav problēmas. Bet bieži vien tā normāli tad normāli aiziet. Normāli aiziet, jā. Man ir sporta āķi arī. Daudz nav, bet kaut kā izskatās, ka tūlīt būs lielā. O! Es bebru. Allahs varbūt viņām patīk dzīvot. O, ir. Teicu, ka lielā. Viņš tā nav lielā. Bet vismaz normālāk. Viņš ir normāli. Nu, parādi. Kā viņi tā varēja nepaņemt? Ir! Ai! Bija, bet nebija. Bija un izbija, bet es domāju, vairāk viņa negribēs. O! Kaut kādi koki sakrituši. Ko te tā vētra padarījusi ir? Tā aukla arī sapiņa. Labi. Vispār te. Te mazā. Un galīgais čelsāk. Un ko tu domā? Liekas, ka viss beigas te. Te īsti tā copa sākās tikai. O! Galvenais nekāpt traki, bet mierīgi, jo te var būt jebkurā vietā caurums, kaut kā bebru lavenes uztaisītas. Redzi, kāda vieta? Bet kā tur iemeties? Nu jā, bet pasies dziļums labs pāri celim un zālītes, tur kaut kādu kukaiņu krīt, viņi ņem. Nu, vot uz vakaru tagad kādu laiku nav bijis, ne? Beidzot kaut kas uz vakaru iznāca. Beidzot arī Alete pieteicās, un es pateikšu, ka devu. Parādi. Jau, šitā ir tuvu mēram Alete. Ļoti smuka. Paskaties, skaistuli kāda. Pirmā tava Alete? Jā. Labs. Smuka, kāda spuriņa. Ļoti smuka. Es neredzu, uz kuru pusi. Jā, iekāptojuši džungļos. Mēģinu pēc tam izlīst ārā. Un nesaprotu, kur ir ceļš, kur ir kas. Telefons arī nav. Un es domāju, ka diezgan labi sākumā. Pirmās forelītes opus labi. No, nebija dabūts kaut kas tāds, lai izvērtētu vismaz pirmā tāda veida forelīte un alata. Vismaz kaut kas. Iesakojiet YouTube'ā Dabas bērnam. Uzrakstiet arī kādu komentāru, būšu pateicīgs. Un tiekamies pie ūdeņiem dabā.